Labrīt, labrīt, dārgie draugi, brāļi, māsu, Jēzu Kristu. Šī rīta programma iesāca jaunu dienu ar to kungu. Kopā ar jums es Artūrs Rīšs Čonaks un Uģis Ozols. Labrīt, Uģi! Labrīt! Labrīt, mīļie! Mums ir prieks būt kopā ar jums šo īso mirkli un ir patiesi prieks, ka mēs varam iesākt šo dienu kopā ar to kungu. Uģi, kā tu jūti, kad tu iesāci ar to kungu katru dienu un kad sanāk arī tā, ka liekas, nu nav iznācis laiks, ir atšķirība? Oi, viennozīmīgi. Slavu Dievu. Pēc, kad pamostoties no rīta, ir tāda forša dziesa. Pagad es pamostos no rīta, rokas augšu paceļ. Svētīts es. Un tā reāli arī ir. Ja izdarot savu rīta rutīnu, iesēžoties mašīnā, braucot kaut kur, pirmā lieta, ko es daru, lūdzu Dievu, lai Dievs svētī dienu. Un diena tiešām izdodas labāk, tad, kad es to izdaru. Amen, amen, mīļie, tā ir patiesība. Tas nav kaut kas, ko mēs izdomājam, lai jūs mierinātu. Tā ir patiesība, tad, kad mēs piedzīvojam viņu savā dzīvē. Patiesībā Dievs grib būt, viņš grib būt līdzdalīgs mūsu dzīvē. Amen. Viņš vēlas mūs svētīt. Un, mīļie, mēs gribam izlasīt vienu brīnišķīgu rakstuvietu, ko Jēzus teica no Mata evaņģēlija 11. Nodaļas 28. Pāntu. Viņš saka šeit, nāciet šur pie manis visi. Viņš teikt, nesaka tikai par mani, par Uģi, jā, mēs šeit kaut kādu izredzēti. Viņš saka, nāciet šur pie manis visi, kas ir bēdīgi un grūtsirdīgi. Es jūs gribu atvieglināt. Jā, zini, Artur, bieži vien cilvēki tā domā, es tā esmu domājis, ka man savu dzīvi ir jāsakārto, līdz es varu nākt pie Dieva. Bet patiesībā, ja mēs paskatāmies uz piemēru Bībelē, sieviete, kurai bija asiņošana 12 gadus, viņa bija aizgājusi pie ārstiem, viņa bija izdevusi visu savu naudu, viņa bija centusies salabot savu problēmu un tad kalpot Dievam. Viņa saprata, ka tas tā nestrādās. Viņa izdomāja tieši pretēji, nē, es visu esmu pamēģinājis, es aiziešu pie Jēzus Kristus un protams, viņa, kā jau mēs visi zinām, mēs varam izlasīt, viņa pieskārās Jēzus Kristus drēbēm un Jēzus jūt, ka spēks no viņa iziet, viņa tāpat dziedināta uzreiz tur patai vietā. Un tāpēc cilvēki mēdz aizmirst, ka Dievs ir tas, kurš paņem mūsu nastas. Amen. Dievs ir tas, kurš paņem mūsu jūgas, kurus mēs paši esam uzņēmušies, kurus varbūt viņš pat mums nav prasījis, lai mēs tos nesam vai velkam. Kā Pāvils arī saka, lai mēs nometam visas lietas, kas tinās ap mūsu kājām. Amen. Lai mēs sekojam Dievam un pienesam savu dzīvi kā viņam kā upuru. Un tāpēc mums ir jānāk pie viņa, kā Jēzus arī saka. Un viņš tās nastas un tās brūces, kas mums ir, viņš tās dziedinās, viņš eļļu ielies tajās, viņš paņems tās nastas prom un iedos savu nastu. Un viņa nasta ir viegla un tā ir patīkama. Amen, amen. Mīļie, mēs patiesībā varam izmantot jebko šajā dzīvē, izbaudīt, izmēģināt, jā, kā teica arī par šo sievieti. Jā. Un atkal mēs atnākam pie kunga, ja es saprotam. Amen. Kungs piedod, es saprotu, ka tas ir vienīgais ceļš. Jā. Ja es pats teicu, es esmu vienīgais ceļš, nav cita ceļa, nav citas patiesības, nav citas dzīvības, mēs varam izmēģināt jebko. Un es esmu saticis arī tāds cilvēks, viņš saka, es esmu izmēģinājis visu, pie kā man iet. Jā. Un ja es viņš saka, nāciet pie manis visi, kas ir grūtsirdīgi un bēdīgi, es jūs gribu atvieglināt. Šeit pat Kristus, viņš šeit atklāja to, ka tā ir viņa griba. Viņš to vēlas. Ne mums tagad kaut ko pie viņa krusta, nu, es jau neko nevaru pie viņa krusta vai pie viņa upuru vai pie viņa nāves pielikt klāt. Viņš jau viss ir piepildījis, viņš jau viss ir padarījis. Viņš vēlas un sagaida no mums, ka mēs vienkārši viņam uzticamies, kā viņa bērni. Man patīk, kā viena māsa teica, bez uzticēšanās nav nemaz ticība. Ja es saku, es ticu, bet ja es neusticos, kāda jēga tai ticībai? Tāpēc debesu Tēvs sagaida, ka mēs nākam pie troņa, pie žēlastības troņa, mēs uzticamies viņam, mēs noliekam savus nastas, kā es par saku, es nolieku savus nastas, nolieku savu smagumus, ja? Un tad es ceļos un es viņus neņemu atpakaļ. Es viņus atstāju. Man viņus nav jāceļ un man viņus nav jānes, jo Kristus jūs Golgatas krustu visu paņēmis. Slautam kungam. Debesu Tēvs, mēs pateicamies. Mēs pateicamies, ka mēs varam nākt pie Tava žēlastības troņa, ka mēs varam nolikt visas savas nastas pie Tavām kājām un ka mēs varam saņemt to vieglumu, to patieso brīvību, kas nāk no Tevis, jo Tu, Kungs, teici, ka Tava nasta ir viegla un Tavs jūks ir patīkams. Un Jēzus vārdā mēs lūdzam par ikvienu, Dievs, kas varbūt iet savā dzīvē caur grūtībām, izaicinājumiem un varbūt patiešām
ir šīs nastas un šī grūtsirdība un tās un šīs skumjas. Jēzus Kristus vārdā mēs lūdzām, lai nokrīt visas nastas, lai nokrīt visas varas, un lai atnāk prieks svētajā garā, lai atnāk miers svētajā garā, lai atnāk uzvara svētajā garā, lai tava godība un lai tavs spēks piepilda tavus ļaudis. Mēs to lūdzam varanajā Jēzus Kristus vārdā. Amen. Mīļie, šī bija rīta programma, iesāc jaunu dienu kopā ar to kungu, un mums bija prieks būt kopā ar jums šajā rītā. Es drīkstu vēl kopā Jā. Es vēl vienu lietu atcerējos. Jā, droši. Man, pirms es biju atgriezies cilvēks, pirms es biju kristietis, es nezināju, kas ir dzīvība. Un to ir daudz cilvēki teikuši, ka patiesībā dzīvība sākas tad, kad mēs nākam pie Jēzus. Amen. Mēs sākam, nevis tikai viņš ir... Nevis tikai viņš ir dzīvības devējs, viņš ir dzīvība. Mūsu dzīves nav nekas līdz mirklim, ka mēs nākam pie Jēzus. Amen, amen. Tā ir patiesība, jo mēs varam redzēt cilvēks, ka viņi staigā, nu viņi dzīvo, un patiesībā cilvēki staigājoši miroņi. Jo bez Kristus, mīļiem, mēs esam pazuduši, bet Kristu mēs esam viņa dzīvībā. Slautam kungam. Kopā ar jums šajā reizē bija es Artūrs Rīs Čonaks un Uģis Ozols. Lai Dievs uz bagātīgu svētī. Visu labu.